Мир Господь. Опенитесь. Месяц. Месяц ланге но. Ари, яр не сирене пеш. Не, шта ќе знам. Така. Не, не, ари, шта ќе паген. Ари, ви нервај драдзетиш. Normāli čaļi, šeit normālie čaļi. Meitenes baigi maz. Pārsvarā normālie čaļi. Labi, tā. Izdarīsim tā, iemērosim plus minūtes intervāls ar pirmo un otro grupu. Forši, laižam! Laižam! Pasties kāda gaismu. Jūra. Gaismas, gaismas! Pirmajos metros var jau piesmelt kājas, ir tādas vietas, un jau uzreiz kalmā, augšā gāžam. Kas notiekās? Mežā jau. Wow! Nu kā ir benzīna skriet? Šitā pirmā reiz negāks par dubļiem. Nav nekāds Jelgavas nakti uzmantos. Tās es beigās parādīšu. Kalna alējā, kalna augšā. Dubļos nedaudz un uz priekšu. Gribu uzmere. Atceltās, kas nav! Dzirdēt šo kļakštošu skaņu. Tā ir kurva. Jā. Ok, labi. Paižam. Kandesa. Pilna? Jā. Dievs. Tagais action posms. Skrāč, tu vēl bebur daudz grāju normāli paslīdēt. Un kup un jakš. Labi, jā, tāds žalps lec. Tas tas fināls tagad, es sapratu, jā? Jā. Jā, mēs vēl. Savāk 50 cilvēks kaut kādā greizī pasākumā. Labi, laži. Kameru, caur kameru. Kurva brīdē. Ko es nav ko zaudēt, redz kā, ja? O, o, redzēj kā. O, nomazgā, un skrien tālāk. Te kā viņš mūs iedzēja. Jā, tas bija pēdējais, tu teici. Kāds jau mēģina tu tipa pa kaut kādiem kukužņiem skriet tur likas. Ai, jēgas jau nav nekā. Vienkārši mums tā ir. Ai, tā labā. Šļaku skaņa. Šļaka. Šitā izskatās stupeles. Šitā? Na tīra stupeles, ko tu vispār sūdzies? Labi mērās. Bet pilnīgi sasauši diegi, ja davais. Balta speciāli uzvok, balta zeķis, lai redzāt. O, un šitā tu te zeķis ir, redzi? Es rāvāšu šīm. Klausies. Tad bija šī, ka nebija. Tātad ir sunto pūksteņi, vai ne? Viņš tirgo tādus, nu, pārstāvu tur. Viņiem ir tāda iespēja, kā ielikt karti iekšā. Jautājums, kāpēc šodien nebija kartas? Tāpēc, ka mums ir gārmiņas. Neci, man ir gārmiņas, viņam ir gārmiņas, Edžam ir sunto. Es domāju, es to... Dobre. Nogu šotri apli! Es! Skrēju, jā.
un neesmu dzirdējis, ka kāds ņirktu no sirds godavārds. Tiesa? Viņš solīja, bet pats nesmējās. O, tas ir pretī. Nē, dažreiz smējā. Viņš dažreiz smējā, dzirdiet, par tiem, kas tas skrīt pēdējā. Jā. Paldies par piedalīšanos, varam tik saprast to, ka šodien atbrauc tie riktīgie dzelži, pat dažas dzelžu meitenes atradās starp tik daudz dzelžainiem vīriešiem. Un vēlreiz paldies Dzelbu kungam, kad šo kaut ko uzrīkojam. Tipurā, aplausus nevajag.